uz zinātnisko teoriju un dvīņu audzināšanas izpētes pamata tika radīta monogrāfija Mums ir dvīņi, kurā ir mērķtiecīgas dvīņu attīstības sekmēšanas padomi gan vecākiem, gan skolotājiem, gan interesentiem, kurus saista šī dvīņu tēma. Grāmatā ir sniegti dvīņu audzināšanas bioloģiskie, psiholoģiskie un pedagoģiski, teorētiskie pamati, un to mīsakarības ar dvīņu audzināšanas, pašaudzināšanas praksi ģimenē un skolā. Atmiņas institūcijas un mēdīpratība. Izdevums, kurā apkopota 2022. gada 5. aprīlī LU Sociālo zinātņu fakultātē notikušās diskusijas mēdīpratība un atmiņas institūcijas materiāli. Adresēts galvenokārt atmiņas institūciju krājumu lietotājiem, tostarp studentiem un skolēniem. Bukletā aplūkotas vairākas mūsdienu atmiņu institūciju darbības sfēras aktualitātes un izaicinājumi – digitalizācija, mēdīpratība, krīzes ietekme. Brošūrā tiek piedāvāts vairāku izdevumā izmantoto jēdzienu skaidrojums, kā arī ir sniegti Latvijas atmiņas institūciju darba labās prakses piemēri. Latvijas mediju ekoloģija 2020. Gada pandēmijas krīzē. Grāmata piedāvā pētījumu par Latvijas mediju ekoloģiju COVID-19 pandēmijas izraisītajā krīzes situācijā. Tā pamatā mediju ekosistēmas teorētiskās pieejas, kas ļauj raksturot medijus kā vidi, gan kā veselumu, gan kā tās elementu kopstruktūru un to savstarpējās attiecības. Grāmatā iekļauti pētījumi par mediju un sociālo tīklu informatīvo lomu, ekonomiku, mēdīpratību, reklāmu, digitālajām tehnoloģijām, reģionālajiem mēdījiem, sabiedrības noskaņojuma vadīšanu, ētiku, privātās telpas publiskajām performancēm, mājdzīvnieku medietizāciju un daudziem citiem mediju darbības aspektiem COVID-19 pandēmijas radītajā krīzē. Atsevišķa nodaļa veltīta mediju darbības ārkārtas situācijās vēsturiskajai pieredzei. Grāmata veltīta pāragri mūžībā aizgājušā komunikācijas studiju nodaļas mācības spēka Rolanda Ķārves piemiņai. Edmunds Apsalons. Konstruktīvā komunikācija. Vai mums maz ir kopēja izpratne par to, kā veidot dialogu? Kā šī specifiskā valodspēle būtu pareizi spēlējama un kādiem noteikumiem būtu jānosaka sarunas norise? Šajā grāmatā autors apkopojas savus pārdomas par konstruktīvu dialogu iespējamības nepieciešamajiem nosacījumiem, cenšoties atbildēt uz jautājumu, kas mums ir jāņem vērā, lai saruna izdotos. Zane Daudziņa runā droši, pārliecinoši uzstāšanās jebkuras publikas priekšā. Runā droši, ja tev jāuzstājas publikas priekšā. Runā droši, ja skolā jādeklamē dzejolis, darbā jāprezentē projekts, jālasa referāts vai Zoomā jāvada seminārs. Runā droši, profesionāls rīks, ar kura palīdzību jebkuru uzstāšanos padarīt neaizmirstamu vai vismaz paciešamu. Tā kā pati esmu pārvarējusi neskaitāmus šķēršļus un grūtības, lai runātu droši. Dalos pieredzē un zināšanās, kas var palīdzēt arī citiem, saka Zane Daudziņa. Šīs grāmatas īpašais piedāvājums – video ieraksti, kuros autore demonstrē grāmatā ieteiktos praktiskos vingrinājumus. Jānis Slaidiņš – no Krimas līdz Marinkai. Ukrainas konflikta īsto vēsturi, tāpat kā otrā pasaules kara īsto vēsturi, diez vai tik drīz uzrakstīs. Daudz būs noklusēts, daudz būs aizmirsts, bet galvenais ir un paliks. Ukraiņu brīvprātīgie, karavīri un vienkāršie Ukrainas iedzīvotāji savu valsti ir nosargājuši un ierakstījuši savu vārdu pasaules kara vēstures lappusēs. Tas ir tautas spēks, un kamēr tauta būs stipra un vienota, tā varēs stāties pretīm pat tādam spēcīgam militārajam agresoram kā Krievija. Mācīsimies no Ukrainas, analizēsim, secināsim un būsim stipri savā vienotībā un tēvzemes mīlestībā. Darija Petričko, Viši vaņi skarbi, Centraļna Bojkivšķina. Šī albuma pamatā ir Bojkivas reģiona tradicionālo izšūto apģērbu fotogrāfijas. Visas rakstu schēmas ir pirmpublicējumi. Albums ir ieteicams tiem, kas vēlas bagātināt, pavairot un saglabāt ukraiņu senču mantojumu. Mīl un novērtē ukraiņu unikālo izšūmu skaistumu, kā arī etnologiem, novadpētniekiem un visiem vēstures un Bojkivas reģiona kultūras interesentiem. Grāmata ir sarakstīta divās valodās – ukraiņu un poļu. Tajā ir 94 lapuses,
un katrā no tām redzamas ukraiņu senču atstātās bagātības. Juris Žagars, Linda Gulve, Kārlis Zālīte. Satelīta attēlu interpretācija. Grāmatas saturs veidots balstoties uz autoru vairāk kā 10 gadu pieredzi, pasniedzot dažādus satelīta attēlu apstrādes aspektiem veltītus kursus. Izdevums atspoguļo straujo kosmosa tehnoloģiju attīstību, kuras rezultātus sekmīgi izmantot var tikai ļoti izglītoti speciālisti. Viņu apmācībai un sagatavošanai ir nepieciešama resursi, tajā skaitā kvalitatīvas mācību grāmatas un tehniskie līdzekļi. Inese Mihailova, autoantivielas un autoimūnas slimības. Autoimūno slimību izplatība pieaug visā pasaulē. To saista ar apkārtējās vides faktoru ietekmi uz cilvēku organismu. Autoimūnas slimības ir viens no imūnpatoloģijas veidiem, līdzās imūndeficītam, alerģijai un audzējiem. Autoantivielu izmeklēšana, kam pievērsta galvenā uzmanība šajā grāmatā, ir ļoti svarīga autoimūnu slimību diagnostikā. Tās tiek atklātas tikai daļai pacientu ar noteiktu autoimūnu slimību. Dina Līgotne – iedvesmas grāmata ceļā uz veselību. Vēzis uzveicams ar sulkūri. Grāmata veidota kā iedvesmas avots ceļā uz pilnīgu atveseļošanos saslimušajiem un aicinājums apzinātākai un vērīgākai attieksmei pret savu ķermeni veselajiem. Ko darīt, ja konstatēta nopietnā diagnoze vēzis? Grāmatā atspoguļota detalizēta sulkūras veikšanas gaita, ņemot vērā tās radītāju un citu autoru pieredzi. Apkopot arī dažādu autoru skatījumu par slimību rašanās iemesliem un iespējamajiem risinājumiem. Grāmata tev pavērs jaunu skatījumu uz dzīvi, jaunas iespējas. Sūzana Perija – kontrole pār augstu asins spiedienu. Sūzanas Perijas grāmata sniedz pozitīvu vēstījumu, ka gandrīz ik viens var pazemināt savu asins spiedienu, un tajā atrodamie ieteikumi dod iespēju to izdarīt. Izlasot šo grāmatu, jūs iegosiet nepieciešamās zināšanas asins spiedienu rādītāju ātrai un efektīvai pazemināšanai. Pats svarīgākais ir tas, ka grāmata mudina un motivē rīkoties jau tūlīt. Jānis Leinieks – Rīgas nākotnes vēsture. Grāmata ir stāsts par vakardienas idejām, šodienas projektiem un vīzijām rītdienai, par galvaspilsētas cīņu ar valsti par resursu sadali un abu pušu mainīgajām attiecībām ar privāto sektoru daudzu gadu garumā. Neīstenotās ieceres, nerealizēti projekti, nākotnes vīzijas iegūst arhīvos un pārtop par vēsturi. Autors kā pilsētu plānotājs un arhitekts atklāja arī kolēģus, politiķus un darījumu cilvēkus, kas ir iniciējuši vai apturējuši Rīgas nākotnes projektus. Uģis Ieviņš – apdrošināšanas pamati. Grāmata sniedz padziļinātu ieskatu apdrošināšanas pasaulē, skaidrojot tās mērķus, veidus un priekšrocības, ko apdrošināšana piedāvā. Neatkarīgi no tā, vai iegādājaties apdrošināšanu tikai savām vajadzībām, savam uzņēmumam, vai vienkārši vēlaties uzzināt vairāk par šo tēmu, grāmatā pieejams visaptverošs apdrošināšanas aktuālo jautājumu apskats, no likumdošanas pamatiem līdz terminoloģijai, kas lasītājiem palīdzēs ar lielāku pārliecību un izpratni orientēties apdrošināšanas vidē. Grāmata ir izstrādāta, lai ļautu lasītājiem pieņemt lēmumus, kas atbilst viņu apdrošināšanas vajadzībām, un nodrošinās, ka viņi ir pienācīgi aizsargāti, vienlaikus izvairoties no kļūdām. Šis ir grāmatas otrais papildinātais izdevums, kurā izmaiņas ir tapušas, sekojot likumdošanas izmaiņām kopš pirmā izdevuma izdošanas 2017. Gadā. Jānis Vigups, Aivars Zveja, Līgo svētki Latvijā. Grāmatā apkopotas vēsturiskas liecības par Līgo svētkiem, laika periodā no Latvijas valsts dibināšanas līdz mūsdienām, kā arī ietverts atsevišķu autoru skatījums par svētku vēsturi, tradīcijām un to norisi. Grāmata ir veltījums svinētākajiem svētkiem Latvijā un gada īsākajai naktī. Indriķis Zeberiņš – Kuldīga – Kurzeme. Pirmais solis ir spērts, lai plašāk un būtiskāk aktualizētu mākslinieka Indriķa Zeberiņa atstāto mantojumu. Tā grāmatas Indriķis Zeberiņš – Kuldīga – Kurzeme ievadā raksta mākslas vēsturniece Ingrīda Burāne. No Kuldīgas novada Snēpeles pagasta nākušais mākslinieks, Latvijas mākslas vēsturē savu vārdu ierakstīs uz visiem laikiem. Tās ir viņa ilustrācijas grāmatām, karikatūras,
arī lauku dzīves atainojums. Šī ir otrā grāmata, kas ir iznākusi sērijā Kuldīga Kurzeme. Veidot šādu grāmatu sēriju, rosināja Latvijas simtgades rīkotāja aicinājums novados meklēt izcilas kultūras personības, kuru ieguldījums bijis nozīmīgs Latvijas attīstībā. Lauma Lansmane, Valda Vilīte, Rundāles pils Krāsnis. Unikāla visas Eiropas mērogā. Tā par grāmatu, kurā aprakstītas Rundāles pils Krāsnis, saka tās autori. Viņiem izdevies atrast vēsturiskus dokumentus, kas liecina, kā Vīnes un Pēterburgas potnieki strādāja, lai darbnīcā Vircavā radītu zili baltos krāšņu podiņus. Uz tiem gleznoti gan cilvēki un ainavas, gan reāli un mītiski zvēri un putni. Tagad grāmatas fotogrāfijās Krāsnis skatāms tūplānā. Un reizē tā ir skaista dāvana Rundāles pils dzimšanas dienā.